Nu ko, labs rīts jūsu mājās, labs rīts no mūsu mājām. Un šī reizē tāds interesants domgrauds par to, kad citreiz, es nezinu, tev nav bijis jautājums par to, kad, Brāņs, kāpēc tik grūti? Respektīvi, ka tu paskaties uz to, ko tu dari, un cik daudz tu dari, un cik daudz tu ej pēc traumi, un pēc kā tu pat piedomā, un ko tu sev arī varbūt pat aizliedz, un kā tu sev disciplinē daudzās lietās, kad ir vajag daudz ko darīt. Un nav viegli. Un man personīgi bijis, kad es tā, ne katru dienu, un arī ne katru nedēļu, bet reiz par reizē, pāris reizes gadā ir bijis tāds maziņš uzplaiksnījums ar domām, kad tieši tiek darīts baigi daudz. Un nav. Un tas viss apjoms un tā lieta, tas nav gluži pastaigi parkā. Un zin kā arī profesionālā uzņēmējdarbība, tas jau nāk ar savām blaknēm. Viņi jau nāk ar panikas laikmēm, ar veģetatīvo distoniju, viņi nāk ar nepāēstām pusdienām, vai arī pa daudz apēstām pusdienām, un pārdzertām kafijām, un laiks, kas tiek nozagts, ne gluži nozagts, bet laiks, kas tiek veltīts vairāk uzņēmējdarbībai, nevis varbūt kaut kādām ģimenes aktivitātēm, vai draugu kādām iespējām, vai vienkārši ir smuks laiks, un davājiem pastaigāt kaut kur un izbaudīt smuko laiku. Ir daudz, kur izdarīts izvēles, kuras varētu nosilmēt to, ka ir grūti. Nav pastaigi parkā, jā. Es redzēju vienu video, kurš to visu tā smuka vēlreiz atgādināja. Viņš teica, ja tu to atpazīsti pie sevis, tad tas vēlreiz ir apliecinājums to, ka tu ej pavisam citādāk ceļu nekā tas, ko tu vēro sev apkārt. Jo no kā mēs izdaram lēmumu vai kaut kādu spriedumu par to, ka ir grūti. Jā, protams, varbūt no kaut kādām iekšējām savām sajūtām, bet visbiežāk mēs lēmam par to, kā iet mūsu dzīvē un kāda ir tā gradācija mēs izdaram pēc saviem novērojumiem sev apkārt. Ļoti bieži. Tas nav balts melns, bet ļoti bieži mēs neviļus izdaram secinājumu pēc tā, kā mums iet. Mēs izdaram secinājumu pēc tā, ko mēs redzam sev apkārt. Vai pareizi sakot, vēl precīzāk ejot līdz pētījumiem, mēs izdaram secinājumu pēc tā, ar ko mēs prātā sev salīdzinām. Tas var arī nebūt tieši fiziski, kas tev ir apkārt, bet ar ko mēs sev salīdzinām. Tas atkal bišķiņ paceļ to latiņu nākamajā līmenī, jo, mēs šobrīd dzīvojam digitālajā laikmetā, un daudz, kur var visādas labas piemēras redzēt, un tad, ja tu salīdzini savu veiktspēju un savu rezultātu un savus sajūtas pēc tā, ko tu redzi, varbūt ar tiešām kaut kādiem rītīgiem pasaules čempioniem, tad good luck. Mans ieteikums ir samazināt latiņu. Bet varbūt arī ne. Varbūt tieši speciāli sēt un skaties tikai pasaules čempis. Un tad salīdzini, kā tev iet un kāds tev ir rezultāts attiecībā pret viņiem. Bet tā, vēsturiski tas ir bijis tiem cilvēkiem, tuvākiem draugiem, tuvākiem, ar ko mēs vairāk pavadam laiku, kā viņiem iet, kā viņiem mūsu interpretācija par to, kā viņi iet pa dzīvi viegli roku vai arī jāuzdam pūzdam un stumdam ragaviņas vasarā pret kalnu. Bet tas iedrošinājums vairāk bija tajā, kad ļoti bieži tas, ko mēs darām, un kad 6:30 ceļamies augšā, lai tik klausītos kaut kādu raidību, vai arī, dienas gaitā atvēlam sev laiku tā vietā, lai vienkārši scrollētu, paklausītos kaut ko jēgpilnu, tu strādā pie kaut kā cita. Tāpēc jau tev iet grūti, ka tu jau neripo lejā pa kalnu. Tu jau neesi akmenis. Tu esi tas, kurš ceļ, kurš būvē. Un viņiem ir smaga piepūle, defaultā. Tas, kurš būvē, tas ieguldās. Un viņiem tas nav atvaļinājums. Tas ir, bet tas, kurš izbauda atvaļinājumu, tas viss ir forši, bet dzīve nav atvaļinājums. Un tas, kurš ir atvaļinājies, viņš jau neko neuzbūvē. Filozofiski kā izklausās, bet pirmīt laikā tāds vairāk kā iedrošinājums tiem, kas pirmdienas rītā, vai pirmdienas dienā vai vakarā klausās un domā par to, pirmdienas rīts varētu šī žolviem brīvdienu paņēmt, un ir bijis grūti un nav bijis viegli. Tas normāli.
tu neko nepareizi. Iespējams, ka tu daudz neko nepareizi nedari. Vienkārši tas tavs aicinājums un tas, uz ko tu ej, tas ceļš, viņš vienkārši nav viegls. Tas, kurš ceļ, tas, kurš būvē, tam nav viegli. Vienkārši pēc definīcijas. Bet tāpēc arī viņam ir tādi rezultāti. Tāpēc viņam ir kaut kas tāds, uz ko viņš varēs atskatīties un, apsties, ko mēs to uzbūvējām, to uzcēlām. Tā lieta nebija, vispār cilvēki nevarēja iedomāties, vai tavā dzimtā to nevarēja iedomāties, ja? Un tu to ņēmi un izdarīji. Tu to uzcēli, tu to izveidoji, tu to piedzīvoji, vai tu palīdzēji citiem cilvēkiem to piedzīvot, vai tādu risinājumu radīt. Un tādas lietas viņas nerodās vienkārši atvaļinājumā, sēžot jūrmalā ar kokčiku rokā. Vienkārši viņas nerodās. Nekas pret atvaļinājumiem, katrai lietai savs laiks un savu vietu, bet jāapzinās arī to, ka tas vērtīgās lietas, viņas nāk caur sāpēm. Citreiz varbūt pat fiziskām. Ja? Prātā nākt visi mūsu foršās dāmas, ja, un kundas, kuras ir dzemdējušas, tas vērtīgākais, kas vispār dzīvē, man liekas, var būt, vai ne, kad cilvēks piedzimst. Visvērtīgākais projekts, ja, neviena māja nesalīdzinās pret cilvēku piedzimšanas vērtību, ne? Bet tas nāk briesmīgi. Tas nāk neviegli. Un tā dzīve ir iestādīta. Ka labas lietas paprasīs kaut ko, viņš paprasīs laiku, viņš paprasīs piepūli, viņš paprasīs ieguldījumu, viņš paprasīs finanses, fokusu, un ik pa brīdim varbūt mirklis, ka tu sēdi domā, šis galīgi nav vienkārši. Kaut kā kontekstā arī pret to, ka tu esi savas ģimenes virzītājs spēks un arī varbūt savas dzimtes un vēl plašāk skatās arī varbūt par savu draugu loku vai netlieksim gluži nāciju, bet tas tāds liels gājums, bet arī joprojām. Es ticu, ka dažs labs savā nozarē jūs varat būt par piemēru arī tiem, kas ir no lielāka cilvēku loku, kā tikai tuvākie rādi. Un tev strādājot pie tā uzdevuma, ko tu esi saņēmis sev sirdī, ir, tur ir ko iet un darīt. Tā kā tas tā, rīt pārdomām, pirmdienas rītā, kad tas ir tikai vienkārši apliecinājums tam, ka tu esi uz pareizā ceļa. Protams, ceļu var rakt arī ar rokām, un var rakt ar instrumentiem ir gudrāk, bet arī ar labiem instrumentiem strādājot, tas joprojām nebūs atvaļinājums. Tas joprojām būs ieguldījums. Vienkārši turpiniet strādāt, jo tu esi uz pareizā ceļa. Tas arī viss. Šim rītam ejam darbojamies un tiekamies rīt.